Čau! Mani sauc Vero. Esmu fitnesa tīkla Atlētika galvenā grupu nodarbības trenere, grupu nodarbības instruktore un vadu privātos treniņus. Pirmkārt, privātie treneri, tomēr tā ir marka, tā ir zīme uz krūtīm, ka tas ir profesionāls. Pirmkārt, viņš ir dabūjis izglītību, viņam ir liela dzīves pieredze, viņš zina, ko viņš dara, viņš mīl, ko viņš dara, un piektais ir rezultāti. Kāpēc būtu jāizvēlās tieši mani? Pirmkārt, tas, ka man ir visas iepriekš minētās piecas īpašības, un plus manos treniņos ir harizma, rozinīte, un mani treniņi rada atkarību. Ja tev ir mērķi, kurus tu nevari sasniegt, atnāc pie mums, un mēs tev palīdzēsim. Esi vienā komandā ar mani. Tiekamies! We'll be right back.